Re, viss ēters ir te! Latvijas Baltkrievijas robežā darbojas gan robežsargi, gan būvnieki, gan mežstrādnieki, taču patstāvīgais žogs lietas vēl netiek. Sarežģītās piekļuves, mainīgo laikapstākļu un citu iemeslu dēļ neierastas grūtības koku un krūmu ciršanai ir Latvijas valsts mežiem. Novirzes no darba grafika būs, bet tās nebūs lielas, to atzīst darba veicēji un arī iekšlietu ministrs. No pierobežas ziņo Dinī Jemeljānova. Šim baļķu izvedējam jāmēro 2 kilometru garš maršruts cauri Brikšņiem, lai pie robežas nocirstos baļķus nogādātu līdz tuvākajam zemesceļam. Mežastrādes speciālisti stāsta, ka parastos meža tīrīšanas darbos šādām tehnikas vienībām tik lieli attālumi nav jāmēro. Ātrākai Latvijas-Baltkrievijas robežas sagatavošanai pastāvīgā žoga būvniecībai traucē dažādi šķēršļi. Tā sarežģītība ir tajā steigā mobilizēt cilvēkus, mobilizēt tehniku. Parasti mežstrādē mēs plānojam šos darbus saulēcīgi, ievērojot laikapstākļus un ziemu un zemnieku laukus. Šobrīd mums tāda iespēja saulēcīgi plānot nav, mums jāizdara ļoti lielā tempā. Latvijas valsts meži atmežošanas darba veikšanai nolīkst vairākus uzņēmumus, taču lielā koksnes pieprasījuma dēļ tos atrast nav viegli. Pašiem mežstrādniekiem dažkārt nākas skaidroties ar zemju īpašniekiem, kas ir neapmierināti ar to, ka to īpašumus valsts atsevina vai izmanto, lai pie robežas piebrauktu. Nepieciešamo teritoriju atsevināšanu veic nodrošinājumu valsts aģentūrā. Mums rūpīgi jāizvērtē katrs nopirktais kvadrātmetrs, lai nepieļautu, ka tiek izšķērdēti valsts līdzekļi. Būtiski ir atcerēties, ka vietās, kur zeme vēl nav atpirkt, nekādi netiek kavēta robežas izbūve, jo likums mums ļauj veikt atmežošanu un būvniecību jau šobrīd, savukārt zeme atpirkt procesa gaitā. Sarežģītās atsevināšanas dēļ atmežošana tiek veikta par nelieliem posmiem. Ziemā sākti un līdz vasarai pabeigti darbi kokus un krūmus izcērtot posmos ar kopkrūmu apmēram 30 km garumā. Pavasarī ierādīti jauni posmi arī apmēram 30 km kopgarumā. Tur darbi šobrīd notiek praktiski Nākošmēnesi mēs tos darbus arī pabeigsim. Iespējams, ka kādas nelielas novirzes no grafika būs, bet tās noteikti nebūs lielas. Atmežošana gan nav jāveic gar visu 173 km garo Latvijas-Baltkrievijas robežu. Robeža vijās, piemēram, pa Daugavu, arī pāri ezeriem. Apvidus nereti ir mitrs un paugurains. Tas neapšaubāmi dažādās būvniecības stadijās šobrīd bieži zināmas korekcijas. Bet pagaidām es varu apliecināt, ka tās korekcijas, tās nobīdes ir ļoti minimālas. Pēc atmežošanas jāveic celmu laušana, caurtiku izbūve, zemes planēšana un citi darbi. Šomēnes tādi uzsākti 45 km garumā gar robežu. Dažos posmos visam jābūt pabeigtam un žogam uzceltam līdz šī gada beigām. Taču plāns nosaka, ka pēdējie darbi Latvijas-Baltkrievijas robežas sakārtošanai beigsies vien 2024. Gadā. Dinija Jemeljānova, Odita Krenberga, Māris Justs, Latvijas televīzija.